Kāpēc nerīdu? Hm? Ko ir Foks? Ko es dēju? Kīva maš glāvo? Kīva maš glāvo? Kāms jū taknu? Kāms jū taknu glāvo? Kāpēc dēju? Kāpēc dēju nerīdu? Es dēju uz papridon. Lēku uz pridon, čis par mirsi. Na, pridi, pēt. Ti pomagam? Pridi. Pusti pametan, da sprav ne umaži. Na, pridi, no? Peca. Pridi, Foks. Pridi. Ja bova dala tule dole. Čaki, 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 čaki. Nadaj, digam glavu. Nadaj. Kava zdaj?